Staigā Rīga ar Road Games aplikāciju. Mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēlas uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācija izspēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Balta kasko. Esi bez raizēm. Balta. Saglabā optimismu. Užavas alus, kā viena īpašnieka uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžību tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava. Labu vakar, cienījamie basketbola līdzekļi, runā un rāda Ventspils. Šoreiz Užavas kausa izcīņa basketbola halē Ventspilī. Basketbola klubs Ventspils uzņem VF Rīga komandu. Latvijas klasika Latvijas kausa pusfinālā otro sezonu pēc kārtas. Arī pagājušajā gadā šīs komandas tikās šajā stadijā. Pirmajā turnīrā, kas tika izspēlēts galam, abas komandas tikās šeit Ventspilī finālā. Bet pagājušajā sezonā jau pusfinālā un pirmais spēle bija šeit Ventspilī un to diezgan pārliecinoši uzvarēja VF. Ventspiliekiem bija ļoti smags uzdevums pacīnēties par uzvaru divspēju summā. Kaut galā mačā intriga bija, bet sērijā divspēju summā intrigas īsti nebija. Kā būs šovakar, kā būs šajā gadā, to mēs pavisam drīz jau uzzināsim. Nu, var pārmest man kā Ventspiliekam šāds te vārds, bet es domāju, intriga šajā te duelī ir visa Latvijas basketbola interesēs. Lai nu kas, bet intrigas tādā augstākā līmenī mūs pēdējā sezonās ļoti ir pietrūcis. Netrūkst intrigas tur cīņā par vietu finālā, par bronzas medaļām Latvijā un tādā garā. Bet tādā augstākā līmenī, nu, es gribētu teikt, kopš 2019. Gada intriga īsti nav bijusi. Un es mūsu fani vēl ātri steidz gatavot aksesuārus, aprīkojumu spēlei. Iepriekšējā mačā acīm redzot tik sirsnīgs sists mums, ka plējām saplīsus. Jā, trūk šīs te intrigas augstākā līmenī. Un nu, Latvijas kausa ir okitrais augstākais līmenis, kāds ir iespējams Latvijas basketbola. Un tā intrigas, protams, ir vēlamas, nu arī finālā, protams, intriga ir vēlamas. Tad jau redzēsim, kas arī ar šo lietiņu mums būs. Šogad Jelgavā fināls, tas ir zināms. Tā kā neitrālā laukumā tiks aizdīts fināla mačs, nu nekādu vainu. Absolūti tas nav. Ir jābūt varbūt par tādai intrigai arī par to, kur tad īsti notiksies fināla mačs. Vienu šīm divām komandām spēlēs finālā, vai VF trešo gadu pēc kārtas, vai Ventspiliek pēc gada atgriezīsies, to mēs uzzināsim. Nu, cerēsim, ka 3. februārī, kad atbildes mačs notiek Rīgā. Bet nav izslēdz, ka arī šīs te mačs jau dos atbildes uz daudziem jautājumiem, tad jau redzēsim. Gribētos teikt, ka daudz kas no Ventspiliekiem atkarīgs, kā viņiem izdosies atrast tās vājās vietas sacenšu sastāvā un spēlē likt lietās savas stiprās puses, protams, tālmetienu, protams, ātri pārējs, bet no daudz domīgi jautājumu jāatdod arī ir aizsardzībā pret VF.
redzēsim, kā Ventspiliekiem ar to sanāks tikt galā, un ko VEF liks pretī. VEF no pusfināla tikai sāk šo te turnīru. Ir diskusijas arī par to, vai tas ir pareizi, vai ir pareizi divspēju summā noskaidrot finālistus un vispār viss šīs te kārtas aizdīt divspēju summā vai viena spēlē, vai nav jāsāk čempioniem jau agrāk par pusfinālu. Nu, pagaidām ir tā, kā tas ir, un pie tā mēs arī pieturēsimies. Tagad šodien iespējams arī ir neizšķirts. Pagaidām tad nesekots. Ja Rīgā neizšķirts, būs iespējams, tad gadījumā šī pirmā spēle beigsies neizšķirts, tad nebūs iespējams tad neizšķirts. Tad būs pagarinājums, un tad pagarinājums tikai var būt otrā spēlē, ja divspēju summā ir šis te neizšķirts. Rīdznieku labākajā sastāvā ar saviem jaunajiem leģionāriem Paips un Vitingtonu arī ierindā. Ventspiliekiem jau iepriekšējā mačā atgriezās Mežulis pēc smadzeņu satricinājuma ierindā. Nu, Valters Vēners neprojām vēl atlaps pēc CG traumas un operācijas. Tāds situācija mums ir. Pamazām cilvēki arvien lielākā skaitā sanāk zālē. Nu, sestdienas dienā ierodās VEF pilsētā. Nu, ko vairāk vajag, kādas vēl vajadzīgas ir iemesls ierasties basketbolu. Vienkārši basketbolu vispār jāierodās ir ikreiz, kad tāds ir pilsētā. Nu, kur nu vēl šajā gadījumā, kad šāda spēle ar šādu likmi. Jā, Rīdznieki šobrīd ir divkārtējie kausa ieguvēji. Divi fināli bijuši abos Rīdznieku uzvarēji. Viens, kā teicu, bija šeit Ventspilī. Nu, Ventspilnieki nevienu brīdi, tā teikt, neatlaida gāzes pedāli, bet tomēr tādu intriģējušu maču beigus gan mēs tajā spēlē nesagaidījām. Nu, jāsaka arī, pirms gada Liepājā arī, lai kā Liepājnieki centās, VEF līdz drošai uzvarai aizvadīja spēli. Lūk, viesu sastāvs. Roberts Blūms šobrīd karstākais vīrs komandā jādomā. Lai man zināt, ko izdevēja sadīt Vitingtons un Paips. Atkārtojas elektivitātes rekordu apvienotājā Latvijas-Igaunijas līgā ar Roberts Blūms. 41 punktu iemetis. Ļoti, ļoti solīts sniegums. Kaut galā pie mums 40 minūtes spēlē, tā kā Dončiņš šīnāk 73 punkts, kas NBA ir krieti grūtāk atkārtot, lai arī cik meisterīgs tu būtu. Otrā tikšanās reize šī vispār ir. Pirmo reizi šeit Ventspilī Latvijas-Igaunijas līgā VEF otrā ceturdaļas vidūcī izdarīja tādu izšķirošu izrāvienu. Pēc tam Ventspiliekiem es atķēkties īsti neļāvu, kad Ventspilieki atķēzās, tad sekoja vēl sāpīgāks pretrieciens. Un kādās Ventspilieki tādā īsākā sastāvā. Tā nu tas šo sezonu ir, nav arī Toma Salnāja šobrīd ierindā. Nu jau no sezonas sākuma, es mēs saka, ir meklējumos garās spēlētēm meklējumos. Nu, jādomā, tas tā arī tiešām ir. Bet nu jau kādu laiku Ventspils gadījumā ne tikai jāsakrīt ir vēlmēm, bet arī jāsakrīt vēlmēm un finansiālēm iespējām. Lai gan nospus, došai, ka arī vienkārši, tā teikt, gaļa būtu nepieciešama Ventspilniekiem, lai šobrīd tie rezervi vistālākie ir tādi ļoti maspieredzējuši spēlētāji, kaut ko nedaudz pieredzējušāku. Varbūt arī nebūtu slikti vienkārši tā uz dažām minūtēm viena būtu sastāvā Ventspilniekiem, bet, nu, protams, vienmēr ir pateicis lietu to realizēt, lai mēs tiešām tā arī sanāk. Lūko pēdējās sekundes pirms mača. Kopumā Ventspiliekiem jābūt labā garstāvoklī bija šis spēles, arī Rīdzniekiem apvienotā līgā viss kārtībā. Nu, Ventspiliekiem vienīgais tāds sāpīgs, pamatīgs pēriens pret Kalev Kramo savā laukumā ļoti bezdobainā spēlē, kaut kur atgādināja sezonas sākuma, kad Ventspilieki meklēja to savu spēli. Ļoti izskatījās, ka negribēja komanda piepūlēties, lai šo maču paveiktu labāk nekā tas beigās sanāca. Ielaisties ir 10 punkti, jau vien pierādījums, ka komanda ļoti švaki nospēlēja šo maču. Rīdznieki ar
trim leģionāriem sāks spēli. Ar Whitingtonu, Lotiju, Toro, Bertānu un Gulbi. Un Ventspilnieki liek pretī Elaminu, Ausēju, Jaunzemu, Francisu un Zaķi. Pēdējā spēlēs arī mēdz. Ar tādu garāku sastāvu Ventspilnieki sāk Vasiļevičs. Vasiļevičs Ausēja vietā, protams, Rīdzniekam arī neierastās pēdējo mačos sastāvs, jo gal galā Whittingtons ir devies sastāvā, kuram pirmā atrādīšanās Latvijā. Ventspilnieki pirmais uzbrukums. Jūpētos liek, ka pirmo uzbrukumu nav īpaši daudz, kas atkarīgs, bet, protams, kaut kā iezīm to varbūt komandas noskaņojumu un apņēmību, protams, tas iezīmē. Arturs Ausējs apņēmīgi dodas pretī pieredzējušākam rīdziniekam Mārim Gulbim, ilgadējam Ventspilnieku kapteinim. Arī šis vīrs ar bumbu rokās Ventspilī uzspēlējis. Un Gulbs no pustālās distances ir precīzi iesildu rociņu tālmetēniem iespējams. Nākamajai metēji kaut kur no tālākas distances nevar būt precīzi. Kļūdā šeit Elamins. Ļoti skaistā stilā Lotijs. Iesāku un noslēdz uzbrukumu, nekādā veidā neļauj viņam patraucēt, ne ar pārkāpumu, ne ar bumbas pārķešanu. Vai kaut kādu abrīnojumu kļūtu tagad no Francisa. Apņēmīgi Ventspilnieki sāk, tagad divas kļūtas pēc kārtas. Gulbis mēģina vienu labītas pārķert un kļūdās. Nu, pagaidām sākums Ventspilniekiem tāds haotisks sanāk. Ātrajā uzbrukumā ielaists, tagad arī brīvs metēs no groza apakšas. Ausējs tādas tāmeties, Ausējs ir apņēmības pilns. Šodien parādīt, ka intriks ir iespējas, nu kā spēlē Ventspils aizsardzīt, tas ir nekas apbrīnojums, bet paveicās neapšaubām. Četri spēlētāji atgriezušies, Gulbis viens pats ir perimetrā un viņi nav kas pieskata. Tas ir ļoti interesanti. Jaudzemes metīs no tālās nemet. Gandrīz kļūdās Ausējs. Jaudzemes gandrīz kļūdās. Piezīte saskatīta un Ventspilniekiem piezīte, kur klāt saskatīta. Pretisam pirmā piezīme atcerotot tātad. Buļķīgs spārkāvums, ņemot vairāk, ka Jaudzemes tur principā kontrolēja situāciju. Un diez vai bija varianti viņam patraucēt šodien bumbu paņemt, kurš tas tur bija, Whittingtons vai Toro. ACB līgā spēlē jaunais VP leģendārs, bet, nu, atcerotot, ir vēl tā, teikt, pārstartēt, restartēt savu karjeru ar NBA pierakstiem, ir četras spēles, bet, nu, kādā ziņā, Ausējs vēl vietā, bet ir ātru iemet. Pagaidām Ausējs 8-6 vadībā pret VF, tā varētu raksturot visu punktu Ausējiem, bet rīdziniekiem Lotijs nemet. Gulbis, jā, Gulbis pārsarā VF uzrukums ir noslēdz, pirmais Bērtāna tāmeties neprecīzi, protams, ļoti bīstam var būt šeit tāmetieni viņam. No pusālās distances. Išmails Elamins ir precīzi. Ventspilniekiem ātras izrāviens 8 punkti īsā laikā. Kad jau gribētu Ventspilnieku šiem vidēri pabeigt spēju, plus 4. Var braukt uz Rīgu. Whittingtons no tālās, protams, mēs viņu Ventspilī šeit pārāk labi nezinām, tas ir skaidrs, cik viņš var būt produktīvs no tālās distances. Spāniečs ir tik ļoti piedicīgi, viņam bija Ausē Hansin, visa Latvija, ne tikai Ventspils. Arī VFA uzspēlēs, nu atkal Ventspilnieki pazaudēja uz perimetru spēlētāju. Viņa fonolam jāteik galā šo te, kurš tad tur īsti ir tas gulētājs. Bet Elamins arī ātri gūst punktus. Pagaidā tādā zvaigžu spēlu ritmā komandas gūst punktus. 27 punkti vēl cērdami no vidu labām komandām summā. Vēl viens tāmetiets. Tas bija Lotijs. Jā, diezgan līdzīgi šeit leģionā pēc frizūrām. Un šeit mēģina pārķert bumbu. Šķiet Toro tas bija. Zaķis nonāk.
pret Grozu un kā jaunības dienās satricīto Grozu. Jānis Gailīšs šobrīd ir pieprasījis minūtes pārtraukumu. Pieteik viņam skatīties, kā komanda regulāri iekrīt aizsardzībā. Arī Gīdam Fogam ir ko paaizsardzīt parunāt, bet arī Jānim Gailīti no abām komandām jau 17-15 uz tablovo no puses ceļdais nospēlēt. Ļoti uguņo, labi, Ventspilnieku rindās ausējam. Laba sērija. Ventspilnieku savukārt dabū brīvs tālmetiens iekšā. Ir par ko parunāt tikultājā. Frencis Ventspilniekiem devies malā un vietā viņa nāk Birkāns. Atcīm redzot, šeit ir atrastas tā aizsardzības problēma. Frencis bija tas, kurš visvairāk gulēja aizsardzībā. Paslīd Lotīs, bet līdz ar saglabā tomēr. Bērtāns, bet viņu jau zaķis pret viņu. Vitingtons, bet ausēju. Pamatīgs auguma pārsārs, bet izties, ka... Jaudzems tomēr. Izties, ka Jaudzems aizskāra. Šo te metien. Un tagad drošiem soļiem līdz galam Jaudzems. Izskatījās, ka negaidīja amerikāni šādu nekaunību. Un Jaudzems 4 punktu pārsvarā jau no Ventspilniekiem. Labi cīnās Jaudzems, kam bum, bum, tiešām Ventspilniekiem nonāk. Arī zem atgūt un Lotīs. Un Dāvins Bertāns taktisko noteikumu pārkāpumu izdara. Neļaujot ātru uzbrukumu Ventspilniekiem izveidot. Elamins izsit viņam Toro būmbārā. Elamins iepauzēm un kļūdās reiz Toro. Birkāns daudz iedomājot met no tālās distances. Pats pārķēri, pats arī varēja uzmest. Netrāpīja. Nopelnījis bija. Trāpījuma nav. Pēters Pīndis nāks laukumā un arī Paips nāks laukumā. Viesiem, Jaudzems pārlec Toro, bija ar vidēji divci par rādītājiem divos rādītājos apvienotajā līgā. Ja domā, tieši Toro arī piņas mainīs. Elamīns no tālās distants. Ujujuj. Salauž vairogu. Uzbrukuma piezīme nenostaigāts, netiek fiksēts. Jaudzemam pārkāpums teiktoties fiksēts. Tiek rādīts, ka sānu uzgriezis ir Jaudzems. Jā, Toro nomainīja Pīndis. Ventspilniekiem atgriezās Frencis laukumā nomainīja. Nomainīja. Elamīnu un Vasiļevičs Zaķi nomainīja. Vairāks mainiņas. Labs metiens šim spēlētājam. Jautājums, vēl uz kā ievietīsies kolektīvā. Kā varēs sādāt komandas interesēs. Pagaidām, kā viss vēl kārtībā. Tieši viņu nomaina Paips. Un sāk ar tādu agresīvāku aizsardzību jau viesi. Pieķer Ventspilnieku pusē, nu pārsēdus kļūdīties ir piespieduši, tā kā, nu, īpaši nepārsteidz šāds te, ka turpina agresīvi darboties aizsardzībā VF. Lotīs pārāk arī nepretendēja uz šo te bumbu. Ir bieži vien tā, izsitot bumbu, tiek rādīts kaut kāds virziens. Šoreiz Lotīs nemēģina ietekmēt tiesnešus. Vasiļevičs! Elegantā veidā tiek līdz Grozam, bet pēc tam met pāri Stīpai.
bet būs divi soda metieni. Noteikti pārkāpis. Viņš paips pārkāpis noteikumus. Pa divām piezīmēm abām komandām. Nu, zolīts pagaidām basketbols. Lai gan, kā jau teicu, varu tikai vēlreiz atkārtot aizsardzībā, protams, savām komandām ir jābūt ir jautājumi. Nu, abas var vienādi izskaidrot situāciju. Ventspilnieki pirmo reizi spēlē pēc šādu VF sastāvu. Savukārt VF-am gal galā arī nav skaidrs īsti līdz galam tāda sadarbības. Sadarbības un saprata izveidojusies jaunajiem sastāvam. Nu, arī aizsardzībā var tādā ziņā tāpēc klibot. Ventspilnieki nezin, ko gaidīt uzbrukumā īsti. VF atkal nezin, kā, ko gaidīt uz palīdzību, kāda būs tā spēle jaunajiem komandas biedriem. Brīvs tālmetiens un bumbu negribot, tomēr nonāk grozā no kuršom. Kuršom brīvais tālmetiens VF-am, tas, protams, ir... Man jau būtu, ka Ventspilnieki uzskata, ka tā ir lieta, ko var pieļaut. Pagaidām groza apakšu, tas ļoti centīgi tā tiek cementēt. Arī Ventspilniekiem brīvs tālmetiens, nav tas precīzs, un tur Pēters Pīnis pārliecinoši pat nejūt Vasiļevičs aiz muguras. Pārliecinoši savāc atlēk šo bumbu. Lotīs vēlreiz šauno tālās, nav precīzs, un šeit Frencīs ir precīzs. Ieskrējies bija pamatīgi, risks bija paspēcīgi uzmest, bet tomēr sakārtoja kājas. Un arī nekļūdījās metienā. Gulbis. Gulbis savu brīvo neiemet, bet citu brīvi tā un teikt gan precīzi bijuši. Nevarētu teikt, ka VF nekrīt tālmetie, neizšķirts uz tablo. Tiek pats izkārto paipis sev šo metienu. Dribbles atkāpšanās un bumba grozā. Frencis Vasiļevičam, Vasiļevičs atkal metīs soda metienus. Ļoti dusmīgs gailītis. Vispirms atsūtīja blūmu, pēc tam arī Butīri Būmesteru un ļoti dusmīgi piecēla arī Toro kājās. Trīs maheķis uzreiz. Un garš tas soliņš gailītim ir. Es liekiem mežu devies laukumā. Nu šeit te ātrie tādu pārēj, kā pēc kādu brīžu, Frencis šeit paveic Ventspilniekiem, jā, tas ir tāds firmas zīme šajā te sezonā, principā, jā, izcīna būt pie savu grozu tā veidāties ar seju un izdot piespēli, tad ticamākais kāds būs aizskrējis otrai galā un var tālu piespēli riskēt dot. Jā, arī Ventspilnieki nekontrējās sadaļas pusē jau sagaidīt vefiešus par roku trāpa. Birkāns Būmeisteram trešā komandas piezīme Ventspilniekiem. Soda metiena nebūs vēl. Abām komandām pa trim. Mežūs nekaldīgi izsit bumbu Gulbim. Gulbus pastās uz pulksteni, bet nu tur pilns uzbrukuma laiks faktiski. Netrāpa paips no groza apakšas un piezīme Būmesteram. Nu, individuāli diezgan spēlē arī Vitingtons, bet bija precīzāks. Paips ilgi tur raustīja pretspēlētāji, beigās it kā pie tīri labs, bet tiek situācijas tik. Nu, ir jau skaidrs, ka ir jāpierod jaunajām sastāvām, jaunajām treneru prasībām jāsaspēlējas, kā mēdz teikt. Tāpēc varam no jaunajiem leģendāriem gaidīt šāds vairāk individuālas darbības. Mežuls nemet no tālās mežulis. Frencis pār tālu. Ieskrēja. Vai piespēja pārāk neprecīzi sanāca. Mežulī. Divas minūtes vēl. Pirmajā ceturtdaļā. Nu, tāds labs basketbols. No tauks dribles šeit paipsam bija, bet... Uzskat, ka viss kārtībā ar to. Atklāpēc pēc soli atpakaļ tālmeties un šādi krīt. Tiekot līdz grozu apakšē nevar jaunais VF leģionārs realizēt šādi grozi, bet šādi sarežģīti pieteikoši tālmetieni ir precīzi.
Francijs nemetīs. Vasiļevičs. Mežulīs. Francijs. Ātri mēģinot kustīt bumbu. Trāpa Francijs sarežģītu metienu. Lidojot prom no groza. Pāri Toro rokām. Gulbus pat Elamīnu. Saniet ir tālu, ko es teicu sitiem, bet Silva klusē un Blums. Ir precīzi no tālās distances, turpin uguņot Veif no tālās. Sestais tāmetēts jau pirmajā ceturtajā Veifam. Te skaitīja divu punktu. Izskatījās, ka paiems apzināt palaidu vajā Frencijas, lai tu nebūtu nekas smagāks. Vēspils amerikāts turpināja kustīt. Un nopelnā arī tiesības uz sodu metienu. Mēs vēl virkni ar maiņām abās komandās. Vitingtons atgriežās Veifam, Zaķis un Jaudzirps atgriežās Veispulniekiem. Sastāvā pagaidām ļoti aktīvā uz komandas maiņas sastāvu. Trīspu gājiens Francisam. Un plus viens Veispulniekiem. Tā arī kā bija arī pirms iepriekšējā Veif uzbrukuma. Blums no pustālās distances met Blums un ir precīzs. Ļoti labā sportiskā formā un ļoti arī pārliecināts par sevi ir Roberts Blums. Kā redzams, arī nekaunības netrūks un nekad nav trūcis. Nu, tas viss kopā summējās produktīvā sniegumā jau šādā te vecumā. Ilgi domā tur Jaudzemes Mežulī brīvs. Pamaties, Mežulis arī ir precīzs no tālās distances. Nevarētu teikt, ka Veispulniekiem ļoti kluss mačs no tālās distances. 4-6 ar tāmetieniem. Jā. Pagaidām neliek jūties šīta spēle nostaigā šeit. Pipes. Tiesnes Konstantīnos žests tāds vidū. Ko es varu izdarīt, tu tā izdarīji. Jā, tās dīvaini pīšas pirmais solīts. Aizmirsa piedriblēt. Vēpaļinās 20,8 sekundes. Jādomā, ka Ventspilnēk spēlēs ilgi un neatlaidīgi šīs te sekundes. Lai noslēgtu ar metienu ceturdaļu, nepieļautu, ka viesiem tāds būtu. Nevar piezīmes taisīt viesi, tad ir jāmet soda metienu Ventspilniekiem. 5 sekundes. Ausējs sapinās nedaudz driblā. Izmanto bēru un netrāp tālmetienu. Visu izdarīja. Aizlidināja Lotīju projām. Bet tomēr no tālās distances brīvu metienu netrāpa. Un 33-31 pēc 10 spēles minūtēm. Tīri laba basketbola. Beidziet niekoties. Vizijam ir vaļā. Ģimenes atpūtai, aizraujošai un izglītojošai brīvā laika pavadīšanai Ventspilī. Zinātnes centrs Vizium. Vieta, kur tehnoloģijas māca, iedvesmo un iepriecina. Užavas alus, kā viena īpašnieku uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām. Tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžību tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava. Kāda kolēģis iesāka var turpināt pirmā astotdaļa šajā te pusfinālā ir aizvadīta. Divu punktu pārsvars basketbola klubam Ventspils ar uzbrukumu vajadzētu tā kā Veif iesākt otro ceturtdaļu. Otrā pārī atgādināšu
Zeļi un, Liepāji. Tagad iespējas mums ir Rīgas fināls, iespējas mums ir Kurzemes fināls arī. Tikpat labi. Un iespējas mums arī, protams, ir jauktie fināli. Rīga pret Kurzemi. Viss vēl ir joprojām iespējams. Galvēlāt mači tikko ir principā, sācies šis te, divcīti, tikko ir sāksies Lotīs ar bumbu. Iespējams, nebija Lotīs, ko apspēlēja ausēs. Neimet, ka tāmet ir kaut kāds likums par vajadzīs, ka vajadzētu atšķirīgām frizūrām tomēr leģionārs iegādāties. Vai pēc tam viņas kaut kādu nofrizēt, lai pa gabalu var tomēr labāk saprast, kurš tur ir kurs. Lūk, Lotīs tagad pret Francis. Un numur 3 tas ir Whittingtons. Francis! Kaut kur pie pleca nobloķē metienu Bumesters. Pārāk azartīs tur nospēlē, bet nu nemaz tik pārāk azartīs nebija. Nemaz tik tālu no patiesības tas nebija. Ārējais tiesnes secināja, ka ir jāsūk noteikuma pārkāpums. Ļoti labi rīdziniekiem tāmetiem krita pirmajā. Ceturtdaļā, bet Roberts Blums arī no tuvākas distances divreiz ir trāpījis. 7 punkti viņam, ļoti labs mačs sākums jaunajam basketbolistam. Necis trāpa vienu no diviem. Vēl bija pilnīgi grizvai. Iekodās savā pretspēlētājā. Blums pēc labas Toro bloka atbrīvojās. Toro bez tam labi pacīnījās, bet Blums neroturēja un vēstpulnieku varēs doties uzbrukumā. Un atbildes kļūda no vēstpulniekiem. Jābūt gataviem šādai aizsardzībai, ne. Pirmo reizi, kaut kādiem slazdiem pārsteidz Vefs, arī pirmajā ceturtdaļā pieteikoši augsts vēstpulnieki tika sagaidīt. Nebija gatavs šoreiz tam Whittingtons, bet, jaundzem. Iesprūsts amerikāns. Jaundzems neļauj viņam brīvu uzmest. Un vēl vien kļūda vēstpulniekiem. Kausies gan uzskat, ka izsit viņam bumbu. Šie tumsēdošie līdzi nepavisam mierīgi bija šajā situācijā, neredzēja, ka viņam būtu izsists. Kļūdījās dribla ausēs, pirms tam kļūdījās Francis. Kļūdiņas krājās vēstpulniekiem. Nu arī rīdziniekiem tāds ir. Labi piespēl Toro, un Toro pirmie punkti mačā. Atjauno vienu punktu pārsvaru viņš viesiem. Francis. Pārāk spēcīgi piespēl no Zaķa, bet iemesls, kāpēc Elamīs neteik pie bumbas, bija arī tas, ka Roberts Blums pieturēja amerikāni. No ar sev raksturīgo jaunības deksmi un pieaugušas spēlētāju nekaunību Blums vēl pajautā, kas tad īsti tur bija, ko es tur īsti izdarīju. Nu, ko nākamies nenosilums tādu, nu, līdz pareizi. Atiesi šiem jāstrādā, kā vienmēr es teicu, tam tā jānoteikti, tikai nedrīkst tas būtu pārāk jau. Agresīvi Zaķis, tam vēl nedabū bumbu grozā Zaķis. Jātiedās neviens palīgs viņam tur pēc pamatīgās cīņas ar Toro. Ļoti skaists bumbas kustība viesiem un Blums nepieviļ, trāp no tālās distances. Plus 4 no jau Vefam un minūtes pārtraukumu šeit pieprasa Gins Fogels. Jāsakārto redutes abās pusēs, gan aizsardzībā, gan uzbrukumā vēstpulniekiem. Staigā Rīgu ar Road Games aplikāciju.
4 punktu deficīts Ventspilniekiem bija pašā mača sākumā, pēc tam paši Ventspilnieki tika pie 4 punktu pārsvaru, un tagad atkal Vēfirs vēl plus 4 panācis. Ļoti skaisti bumbas kustība iepriekš uzbrukumā Vēfam bija, un Roberts Blums nepievīla. Bija precīzi pēc pieredzējušāko kolēģu piespēlēm vairākām uz Rīņu, bumbas skaisti palaida Vēf. Vēcniekiem pēc minūtes pārtraukumu jācenšas atgūt uz pretestātu uzbrukumā, un pēc tam jau var domāt par aizsardzību. Jaudzēms netrāp tomēr, un Toro pārliecinoši izcīna atlēk šo bumbu. Brīvi ļāvot jaunzumu mest, nu, nav tas vislabākais trauma speciālists Ventspilī, bet nav arī slikts šeit tālmetieri viņam. Vienu šodien Ventspilī jau realizēja. Ļoti labi nospēlē Toro. Pirmais norieģē groza apakšā un panāk jau plus 6 Vefam. Tausējs. Trešā piezīme Bulmesteram. 2 punktu vēl netiek skaitīt. Negaidīja Rodrigo, ka Artūrs ies caurgājienais metīs tāvetien. Un trešā piezīme viņam. Vēfam Paipas laukumā, Ventspilniekiem Birkauns un Vasiļevičs laukumā. Tāms komandas turpina, nezinu, aktīvi mainīt sastāvs. Zaķis no tālās strāpā, Zaķis no tālās distances. Turpinās tālmetiens šovs. Šīs dienas, gribētu teikt, spēlē, vēl vakars, līdz vakaram, kas laiciņš jau. Neriskie, tas ir Lotīs, neiet līdz galam. Trāpšā trak tālmetiem, jā. Vēfs ne pirmo reizi šādi, it kā uz groza apakšu varēja arī aiziet, bet neiet. Toties pēc tam tiek realizēts trak tālmetiens. Ausējiem divas solmetiem mums jāizpild. Likās jau kā kļūda Ventspilniekiem, un tomēr ne, ir kāds notiekuma pārkāpums saskatīts. Vitingtonam pirmā piezīme. Pēc ar spīdis atgriežās laukumā. Zaķis aizdevās ārā no mājā. No zāles izgāja ārā Zaķis. Nepamanīja, kas īsti bija, bet nu, Ventspilniekiem tā nav laba zīme. Pieredzējušies cenšu, tikko iemet tālmetienu. Dodas uz ģērbtuvēm piepeši. Divu precīzi solmetienu ausējam. Zaķis atgriežas, bet tāda ar tādu skābas sejas izteiksmi. Kaut kāds sāpes sajūtas ir vai cirksni, vai ko tur čambīviņš. Ausējs atgūst divus punktus. Blums nemet uzreiz, iet cauri Blums no pustālās distances. Un ir precīzi, līgās tāds ļoti vārgs metiens. Kā tik nebūs pa īsi, bet ļoti precīzi tieši, zinies pa īsi. Azartis turpina strādāt Vēfa aizsardzībā, jau Ventspilnieku pusē krietnas problēmas sagādā. Turklāt, Birkāns, nu netipiski piespēle Birkānam, kurš tomēr ir labs un gudrs piespēlētājs, tā gribētos teikt. Pīnis līdz galam, no augšu netriec, bet ir precīzs. Frencam pilnīgi brīvs un pilnīgi neprecīzs. Tāmetiens aptur Vasiļevičs Vēfa uzbrukumu. Vēfam ir iespējams pie plus 10 jau tikt. Pirmā piezīme Ventspilniekiem šī ceru daļā. Nu, es parasti mēs teiktu, ja pretiniekiem sanāk izrāviens, tad jautājums, un tev ir tikai pirmā piezīme, tagad jautājums, ko tu dar aizsardzībā. Kāpēc ir iespējams arī ātrāk apturēt kādu uzbrukumu. Zaudējot pozīciju, nevis gaidīt. Nu šeit Ausējs ļoti labi parāda, ka pēc viņa teikt pārkāpt noteikumu. Ausējiem noteikumu pārkāpumu, tiek fiksēts. Ausējiem noteikumu pārkāpumu. Gribētu tas atkārtojumu redzēt.
ko tieši Artūrs Ausēs varēja tur izdarīt. Maiņas abās divās komandās, nu saskrējās tur ar pīnu Ausēs. Kādā veidā Ausēs pārkāpa noteikumus? Lūdzu, šis ir ļoti interesanti, kādā veidā Ausēs šeit pārkāpa noteikumus. Varbūt vispār nebija noteikuma pārkāpuma, tur jāfiksē nekādu, bet kādā veidā Ausēs tur ieskaitot pīnu vēderā pārkāpa noteikumus. Ļoti ilgs uzbrukums līdz ar to. Vēf turpina uzbrukt. Ļoti tāls tāmetiens. Un tas ir precīzs. Turpina kā no pārpildīgas raga šaut no tālās distances vēf. Protams, ārkārtīgi sarežģīti kaut ko izdarīt. Jā, šāte precistāt tiek mēs no tālās distances. Arī atbildot regulāri kaut ar šādiem metieniem precīziem. Nu, kā tas nesanāk vēl vecpildniekiem, protams, tu... Visu laiku pa vienam punktam zaudēju. Vasiļevičs ar pindi noteikumu pārkāpums, vēstmēģi ir trešais. Ausmus vēmkiem, protams, nav jāiemet tāmetiem. Mārs Gūms atgriežās laukumā vēl viens tāmetiem speciālists. 10 no 14, 71% tāmetiem. Ne visos treniņos tā sanāk, bet šeit uzmesti. Paips ilgi driblē. Bet metīs, domāju. Protams. Nav precīzi Paips. Piektais garām aizmestais tāvmetiens Vefam. Bet 10 jau ir iekšā 30 no 50 punktiem gūt ar tāvmetieniem. Nu, kā jau teicu, netrūk arī brīvu tāmetiet, kur viens man liek pazaudē VF šo uzbrukumu. Bet arī tādu pēc soļa atpakaļ, ļoti tālā distance izpildīja tāmetiet, arī bijuši precīzi. Elamins, dabumu grozā Elamins. Un jau šeit, kā bētānam piezīme. Tāds Elamina firmas gājieči iet cauri. Jā, darī bētānam otrā piezīme. Iet cauri un tā sagaidīt šo te kontaktu, tad izpildīt metienu, piedāvāt, tā teikt, aizsargam iegrūst sev mugurā. Šoreiz tas nostrādā tiešām. Un arī sobetēns pēcīs, trīs punktu gājiens. Kaut kas tāds vairāk pozitīvs pēc ilgāku pārtraukumu Ventspilnieku izpildījumā. Nu, pirmajā mačā, kas bija Latvijas Igaunijas līgā, tieši šādā tā situācijā Ventspils sabruka vienkārši. No līdzīgas cīņas. Nonāca milzīgos mīnusos. Vēl viens tāmetiens, nav tas precīzi. Būm pie Birkāna, Jaunzemes. Es teicu Jaunzemes, būm ārā tiek izspēlēt. Labi, es man liek kustinu būm, bet pie kaut kādas brīvas situācijas netiek. Zaudē būm gal galā. Kustība beidzās ar tādu apstāšanos, pēc kuras tur Birkāns tiek samīcīts groza apakšā. Tiesnes Saliņš ļoti konkrēti parāda, nekā tur nebija. Spēlē tālāk. Birkāns. Mežulī brīvs tālmetiens. Vienu iemetīs, otru met tomēr garām. Tur īsti nav kam par būmu pacīnīties. Gan Vasiļevičs, gan Jaunzemes tālāk no groza. Nu, tāmetiem pēc tāmetieniem bumbarīm mēdz atlikt tālāk no groza. Šoreiz nekur tālu tā neatlec. Vēf uzbrukums. Jā, bet tāmetiet. Nav ko tik tu līst. Vēfam šodien. Tagad pēdējā tāmetiet nebija precīzi. Vēstmūniekiem mēģinājums ar tālās. Ļoti tuvu, bet nav tomēr precīzi. Šeit labi vēstmūnieki pacīnās, bet veiksmīgi Vēfam būtu tomēr atkrīt. Atlec. Pindis. Birkāndra Pindis palicis. Saņem arī bumbu. Vasiļevičs pienāk palīgā un... Mārs Gūms ļoti izteiksmīgi rādīja šeit noteikumu pārkāpumu, tiesneš arī šajā gadījumā. Ļauj zem grozu pagrūstīties. Vasiļevičs! Tiek bloķēts Vasiļevičs! Bērtāts no aizgurs ar pieredzītu nobloķēju, tā gribas teikt. Pīdzi īsti nepaspēja šeit rokas pacelt. Tu lūk, kāds reiz tiek rādīts, ka pārkāpums lejā. Bet tiek...
pieļaut iespēju, ka divi punkti ar sodu varētu sanākt. Maiņas abās komandās, Zaķis atgriežās laukumā, kurš kaut kur bija sasities vai sastieps kāju. Ir gatavs spēlēt atkal Zaķis. Bertānam ārts tālmetiens. Bertāns stilā, bet nav tas precīzs. Jaundzemes. Sagaida Ausēja Jaundzemes. Ausējs nepaliek parādā, met precīzi no tālās distances. Jānis Gailīgs dusmīgi met tūru gaisā un saka, ka jāsauc savu komandu uz minūtes apspriedi, lai gan pašas spējām 7 punkti. Minūtes pārtraukums VF komandā, kad nedaudz vairāk kā 2 minūtes pirmā puslaika beigā. Pēdējās epizodes viens no galvenajiem varoņiem. Nu, var arī Ronaldu Zaķu uzteikt, kurš nebaidījās dot tādu diezgan tādu nepārāk drošu piespēli Jaundzemam. Jaundzemes arī nesasteidz neko, un Ausējs iemet tālmetienu. Otrais minūtes pārtraukums VF komandai līdz ar to. Pēc tam sekoja Lotīs iestrēgs, tomēr sakārtojas savācas. Pēdējās sekundes viesiem jāizdar metiens, Lotīs pagūst, bet par vāju metiens. Un netrāpīs tīpēm, kaut kur pa vairogu apakšķiet trāpīja, aplaudē, veizpilnieks Soliņš. Un Gīns Fogels ļoti azartīs, ka aplaudē savai komandai par aizsardzību. Nu tās ļoti slīgas unukums sanāca F, un lai gan pirms tam ļoti līdzīgs unukums bija, neko vienu azartu. Jā, Roberts Bulls, bet ļoti labs tāds bumbas kustības sadarbības realizēs un brīvo tāmetiem, bet ļoti daudz bija tāds, kur viens pats aizsargs driblē, sagaida savu iespēju, uzmet tāmetiem arī precīzi. Mās Gulks šeit nedaudz padejo, bet arī salāds kājas, nenostaigā ar bumbrokas, nenodejo. Bulls no tālās, precīzi, nē, pa spēcīgi tomēr, ļoti labi gāja tā bumba. Lotīs. Pagūs pārtērts Gulbim, tagad tāmetiens ar nav precīzs, tagad būpies Aķi jānomierinās vienspilniekiem, nē, vienspilniekiem nomierināsies, iet līdz galam Jaundzemes un būs divi solmetieni viņam. Tāds kontrolēts haoss šobrīd ir laukumā, kontrolēts tādā ziņā, ka abas komandas centīgi tomēr darbojas, un tas haoss rodās tieši tāds pārceļšanās brīžiem. Bet kaut galā, lai kā tas viss ir, kaut kā beidzās tas labi tomēr komandām atsevišķās epizodēs. Un somet ir līnijas. Līnārts Jaundzēns pirms tam laikam izskaidroja tur kādu epizodu Gītam Foglēm pieļauk, ka tā epizoda ar Lotī pārķekto bumbu. Vai tur nebija centrauts jāfiksē, kaut kā tāpēc žestiem varēja saprast, bet ļoti mierīgā stilā. Pārunas notika, tā kā abas puses izpildīja savus pienākumus. Treners painteresējās, tiesa esot labi izskaidroja vienīgā garā. Lotīs Bertānam, Bertāns Gulbim. Un nedaudz pietrūkst Ausējiem, lai būtu pārķert. Parāk pa īsu laukums izrādījās. 10 sekundes uzrukumā VF-am. Laiks kā dubļi. Gulbs saņem
Āsprātīgi piespēja no Blūma. Un pēc tam arī labi piespēja no Bertāna. Un ir precīzi uz apakšā. Lotīs no Tazartīs tur cīnās. Un jābūt vēstkliekiem gataviem. Ne pirmo, ne pēdējo reizi šāds te gājies no Lotijā. Elamiņš soda amerikāni. Tautietī ar precīzi tāmetienu. Bertāns tomēr nemet. Gumbs paliek pēc daudz īsākā ausē, bet tur zaķis arī gatavs iet palīgā. Gumbs nepiedāvā tādu iespēju iet palīgā. Un... Kas tas par žestu? Tomēr piezīme tiek fiksēta. Un divas soda metieni būs Toro. 17,4 sekundes pēc soda metieniem atliks. Tā kā Ventspilnieks šiem brīdī paņem minūtes pārtraukumu, lai apspriest, kā tad pēdējās sekundes nodzīvot. Kvedisam tā bija otrā piezīte, nepirms mirka mēģinot bloķēt Toro. Nopeldīja piezīmi amerikānis. Divas piezīmes arī Vasiļevičam. Viens rindās divas piezīmes Paipsam Bertānam. Un trīs piezīmes Bumesteram. Nu nekā trakā stāvokļa piezīmēm nav. Tā kā joprojām mums principā labs basketbols, kur vairāk ir tiešām... Vieta tiek atvēlēta basketbolam, nevis kaut kādu attiecību skaidrošanai. Gan savstarpēju, gan, teiksim, ar tiesnešiem attiecību skaidrošanu arī nepaņem daudz laika. Visi jautājumi izteikt ļoti pieklaigā formāli, kas ir bijuši tiesnešie. Es biju asākais iespējams. Toro iemet vienu. Ausējs pārlec. Lotīs, bet Lotīs lielu ātrumā sēd pakaļ. Skaists sadarbība Ventspilniekiem. Ātri pārējā, ātras divas piespēles. Un... Šoreiz Francis gan noblotie, kā vēl būma Ventspilnieku, būma saglābi. Azartīs, kas arī spēles pirmā puslaika beigas. Ventspilnieku iespējas pārāk agri guvušos te punktus. Lotīs no tiklīdz groza apakšāja, Frecis pagūst nobloķēt 51-55 vai 55-51 vai plus 4 pēc šīs te cīņas, šīs te spēles pirmās puses un pirmās ceturtdaļas Latvijas Užaus kausa izcīņas pusfinālā. Neliels pārtraukums, esam atpakaļ uz vēl azartiskām 20 minūtēm. Es ticu, ka tā. Basketbola klubs Ventspils uzņem Latvijas universitātes komandu. Taču šoreiz tas ir Užaus kausa izcīņas ceturtdaļa fināls atbildes spēle. Kļūda universitātei, un kad piespēlē Ronalds Zaķa, Jaunzems Vasiļevičs, 2 punktu grozā un pirmais pārkāpums šajā te mačā. No ļoti labas situācijas neizdodas gūt punktus.
Tas nedošana liecība. Kas pa piespēlē tagad? No L. Amīnā un Jaunzemes no groza apakšas. Un Vespulīs 109-64, tur gan pamatījis Grautiņš, Dešons Francis. Tādēļ labai situācijai L. Amīns tomēr netrāpā. Un Lucis tikai vairs 20 punktus ar komandām divspēju summā bija 28 gadā. Vasiļevičs L. Amīnam lieliski piespēle. Un kur tieši pārkāp, ko pārkāp Jaudzēms Elamīns vienā pieskārienā pārķer. Lai nesatāk pēcīs metēs, domāju šoreiz met labāk, bet arī neprecīzi. Vasiļevičs toties met precīzi ar visu stundēku pārkāpumu. Trešais trīs punktu gājiet četrās piezīmēs Ventspilniekiem. Nu, šādi skaists izspēles, skaistiem gūtiem punktiem. Arī jauno spēlētājs Ventspils rindās, bet nu. Komā, protams, disciplīna jābūt! Vēl vairāk pietuvoties tomēr. Piecas gabals jau ir. Toms Sālājs bloķē metienu! Un vēlreiz Toms Sālājs bloķē metienu! Un šitās epizodes, ko es teicu, ko gribas šitās mačā redzēt. Lidomēs pārāk taisas iespēju šeit. Kļūdā Dešauts Francis! Bums! No augšās ļoti ātri un zimenīgi. Vēspils Soliņš visam bija piecēlēs kājās šajā brīdī. Puisiets! Bet tāds tiešām slaids puisiets. Vēl divi punkti atsisti, 9 punktu deficīti šajā mačā universitātē, bet nu summā un deficīti pamatīgs. L. Amīns, 3 punkti! Jā, L. Amīns beidzot malā un Birkāns vietā ābāk ar laukumā lielis piespēlu Aleksandrovu. Aleksandrovs ir tāds dispičeru lomā pēdējā laikā. Labi piespēlē no Farenhorsta un Bikovs liek lietā savu garu augumu garās rokas. Ozērs labi atstrādā aizsardzībā. Zaķis, Ozērs, Ozērs, Zaķim, Zaķis iekšā. Zaķis iekšā, jā. Pēc Ozēra metiena, Helvanīs. Helvanīm elegants gājiet. Tur Ozērs vēl uz priekšu komandu. Jaudzemam piespēlē un Jaudzemes dabū bungu rozā. Un arī metīs sodu metienu līdzērts Jaudzemes. Vasiļevičs! L. Amīns! Un domumu un grozā L. Amīns arī! Labi sadarbības, bet saspēle, bumbu kustība, bet beigās mēdien sanāk diezgan sarežģīt četradam Eglēm, un tomēr tas ir precīzi. 11-4 šī ceturtdaļa pagaidām diezgan punktiem nabadzīgā. L. Amīns strauji labo šo situāciju. Skaisti metieni seko. Un ir šeit pietiekoši elegants sagaidz. Nu, tāds minūtes pārtraukums nav uzmudinājis. Ventspilnieks pārāk iespaidīgi. Tautīgi no kitašiem grozā. Dišons Francis! 2 punktu grozā! Atgādina! Kādu laiku nepiesaukt to iesauku Dešon and Juan Francis. Birkāns 2+1. Oj. Francisam un Francis rup kļūdās. Farenhorsts no augšas. Vai varbūt ir jādod vairāk iespējas tādam pārsteigumam. Cēncons 3 punkti! Šis te, protams, ir interesantāk sportiskajā ziņā pilnīgi noteikti. Artur Saucējs, Dešons Francis ieskrējās un dabūri bumbu grozā. Helmans kaut kur pie nabas tur bumbu saķēra. Farenhorsts līdz grozā apakšai aiziet un ir precīzi. Bet nu tāds izskatās pēc jauna spēlētāja tāda audzināšanas metodas. Jaunzēms, otro pēc kārtas trāpīs, trāpa otro pēc kārtas Jaunzēms. Gunār Gailīgs norādījumi, ka nesteigts uzbrukums. Tagad būs metiens. Un precīzi, nu sagaidīja savu iespēju. Jā, kā viens spēlnieks ir stiprāki. Nu, uzstāties arī sastāvs šajā atdodas mačā, kad citādāks. Un precīzi. Bikovs atdurās pēc Birkānu un dabū bumbu tomēr grozā. Šīs te cernē fināls ir noslēdzies un arī Ventspilī nekādas lielās intrigas tomēr nebija.
95-79 uzvar basketbola klubs Ventspils. Latvijas basketbola Užavas kausa ceturtdaļa fināla atbildes spēle, kurā savā starpā spēkosies basketbola klubs Liepāja un basketbola klubs Ogre. Spēles bijušas, kurā viņš ticis atzīmēts par cīņas labāko basketbolistu un rezultāts šajā duelī ir atklāts. Nu, neparādīja visticamāk to spēli, uz ko gaidīja līdzjutēji. Nu, savukārt jau pēc jaunā gada, teiksim tā, līdzīgs atbildes gājiens no Liepājas puses 86-60. Tagad divas pārliecinošas spēles Liepājai pret Ogres vienību. Nu, tādos žņaugos bija nonācis Krūmiņš. Pēdējās spēlēs ļoti ātri Klaus nopelna. Piespēle dubultam uz perimetru, Miglnieks. Labi piespēle groza apakšā un viegli divi punkti Klāvam dubultam. Nu, noskaidrosies pārējās trīs vienības jau ir zināmas. Un precīzi savotiņš. Apsīts, Korums, apsīts, tālmetiens. Un precīzi, labkrīt tālmetien. Tiksim tā uz nostaigāt robežas nospēlēja dubults. Lai kāda skaista kombinācija, avotiņš saņem piespēli groza apakšā. Varēs arī cīņas otrajā daļā paspēkoties par to, ko varbūt, piemēram, Liepājas līdzjutēji nemaz nepieļaut. Nu, ļoti neprecīzi, bet izcīnīt atlikusi bumbi. Un precīzi Strejacis dubults. Saņem ar bumbu pret grozu. Āķi metiens un ir precīzs. Nu, tagad labs, labi divi uzbrukumi. Prasa piespēle Freimanis, stāvmetiens precīzs. Kilps, nu, spēlēs viens pret vienu, arī izskatās. Lūk, ar gariem soļiem tiek saviem sedzējiem garām. Kristaps Kilps. Jau neret mēs redzam šādas un šeit. Bumba sākotnē šķiet, ka neiekritīs grozā tomēr. Dārgais, Medis Smāna, trīspunktnieks ir precīzs. Meklē komandot piespēli. Floters metiens nebūt nevieglis un lūk, Klaus dubults. Vairākas kuriozas situācijas, ātra pārējā un divu punktu grozā. Tā kā tāds pats starp piecinieks, kā spēle uzsākot, ir Ogres vienībai un arī Liepājnieks savu otro uzbrukumu noslēdz ar precīzu metienu. Realizējis dubults 6 no 7 divpunktu metieniem. Liepājniekiem jau piezīme norma. Ļoti ātri sakrājuši 4 komandu piezīmes. Miglnieks tāls trīspunktu metiens precīzī! Tā nav sosti, ir augstāk. Freimanis. Kilpa tālmetiens precīzi! Tā, bet bija atskanējusi svilpe. Nadzīgākais bija pie šīs atlikušās bumbas. Tālmetiens precīzi! Avotiņš, vēl viens precīzs tālmetiens. Ātra pāreja, saglabās bumbas, saglabā. Un tur nevien nepiesekts, groza apakšā Klaus dubults. Dubultam 16, bet veiksmīgi sanāk izcīnīt atlikošo bumbu. Vēlreiz Medis un ļoti labi nospēlē dubults. Korums. Divpunkts skaitīt šajā epizodē. Lastiņš. Un Misters. Misters precīzs. Nu, tagad jau kārta, minūtes pārtraukuma pieprasīt. Freimanis, o, kāda skaista kombinācija, Kilps no groza apakša. Avotiņš pret apsīt. Labi avotiņš. Kilps zem groza ar spēku, divi punkti. Medis, skaista kombinācija un vadības maiņa. Labs caurgājiens, ražīgi nekrīt. Nu, trešā ceturtdaļā gan iekrīt, bet tagad ceturtajā. No tā, cik nu vēl dažs punkts šajā spēlē gūs vienu vai otru komandu.
Jautājums uzvarētāji, protams, ir atklāts. Ogru uzvar atsevišķi šo maču 83-78, bet divu spēļu summā. Basketbola klubs Liepāja uzvar un iekļūst Užavas kausa pusfinālā, kur spēkosies ar Rīgas Zeļiem. Aiz visa, kas radīts, ir autors. Aiz autora uzticama komanda. Bet mēs esam līdzās, lai jūsu komanda varētu radīt vienmēr. Gāzes balonu piegāda jūsu biznesam. Intergas patiesi blakus. Užavas alus, kā viena īpašnieku uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžīmi tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava. Pēdējās sagatavošanās darbi Ventspilī otrajam puslaikam, pēdējie metieni, pēdējās diskusijas un varēs sākties šīs te cīņas otrais cēliens, kopsumā četri cēlieni mums šoreiz paredzēt, jo tas ir kauss un tajā divspēju summā viss izšķirsies. Mīnus četri pagaidām laukuma saimniekiem. Bija arī mīnus 10, vai bija arī vairāk. Katrā ziņā izdevās atgūties no šiem te mīnusiem, nepalaist krietni tālāk Sanceņš. Vēf savukārt vienbīt bija 4 punktu deficīts. To tādā īsā rāvienā izdevās atspēlēt, tikt priekšā, attālināties, likt Ventspilniekiem paprasīt minūtes pārtraukumu. Bet nu tālu Ventspilnieki neatlaida Sanceņšā. Pirmajā puslaikā Ventspilnieki 7 stāvmetējies no 17 realizējuši. VF vienbrīd bija 10 no 14, nākamie 5 gan lidoja garām, tagad ir 10 no 19. Ventspilniekiem uz pusi vairāk kļūdu, 8. Tas arī varētu būt tas viens rādītājs, kas nosaka to, ka Ventspils šobrīd ir zaudētājs grozs. Nezinu, līdzīgs divus punktus vairāk izcīnīšu vies, 5 pie pie Ventspilnieku grozu Ventspilniekiem 0 šajā radītājā, tas ļoti īpatnēji atzīst. Un VF ir no šīm 8 kļūdām 5, VF ir piespieduši Ventspilnieku kļūdīties, pārtverot piespēles. Kamēr Ventspilniekiem 2 pārķertās bumbas tikai, tā kā agresivitātē VF ieliek, teiksim tā pagaidām, bet tā rezultivitātē Ventspilnieku līdz tur. Un intriga turpinās šajā mačā, šajā pusfinālā, šajā Latvijas klasikas piegājienā. Ventspilnieku uzlikumu sāk otro puslaiku. Riskantu piespēlē, būtu Elamīnam nonāk. Elamīns to pārvēršēja precīzā tāmetienā. Lai arī tāda riskanta piespēle. Lotīs nebija tur tālē, tas bija Lotīs. Lai arī pārķert, bet kaut kādu šoreiz neizrādīja tik vēl interesi. Varbūt tikai man izskatījās, ka varēja arī pārķert. Tas tagad tik vienkārši tas nemaz nebija. Lotīs pats tagad iet uz grozu apakšu. Mērtāns. Jāmeklē meties, meties tiek atrasts. Nedaudz neveiksmīgi priekš Bumester Bumba atlec. Atspārtīgi spēlē, jā, ausējs un kāda piespēle lādo metrā pā šādu piespēli. Neatprečo tomēr Frencijs, lieliski piespēle no ausēja. Frencijs iespējams gaidot pārkāpumu pret sevīgo galā vienkārši kļūdu metienā. Grūti saprast, vai Zaķis nogāza Toro vai Bumbesters patraucē viņam izlet, kad rās viņam beigās Bumba atstāja vienkārši laukuma robežu. Un Ventspilnieki dod uzbrukumā. Ausējs! Ausējs!
Latvijas raķeti uzšauj debesīs. Ausējs un trāpa no tālās distances. Ventspildnieki ar 6 punktiem iesākuši šo ceturtdaļu un paņēmuši vadību jau. Lotijs savā stīlā atbrīvojās un met tāvitiem, netrāpa to tāvitiem, un pie Francisa. Toro jau bija atgriezies, tas arī Toro, Vicings Tons bija atgriezies aizsardzībā jau. Jaundzemu brīvs tāvities, nu, pat noguļa Jaundzemes to, ka Vicings Tons tomēr ir pieslēdzies šajā aizsardzībai. Un pavisam tāds prasts bloķēts metiens sanāk. Un kļūdās Būmesters, ko darīs Elamīts par šaunu tālās. Elamīts netrāpa. Būmesters labo savu kļūdīsi un atnāk šo būmu. Vai nebūtu kamerkānim, mēs vēl nekamerkānim nebija. Ar stāvetieni jāsteidzās. Pieteikoši arī labs sargājinājumi viņš ir. Varēja iet līdz galam. Bet negāja. Jaudzies notur Vitingtonu. Bertāns. Būmesters no tālās. Vēstmundēks zīk, ka Būmesters man ļaut mest. Pat īpaši nepievērš uzmanīšanu tāvitienam, nu nespēr soli tuvāk. Elamīts saņem sitienu no Būmestara, tas netiek nekā atzīmēts. Būmestam brīvi pustālo metienu aizmet garām Elamīts. Atkal tāds hausiņš laukumā, šoreiz, kad negribētos teikt, ka tas tāds kontrolēts hausiņš. Jo, nu, neteiksim, ka ar labām darbībām beidzis, lai cik haotiski tas viss būtu. Ļoti ātri Toro izmet un netrāp Toro, līdzīgi kā Francis pirms kādu laika. Labi situācijas netrāp Francis līdz galam! Ieradies ir šīs dienas spēlē. Dešauns and one Francis. Parastā Dešauna bračka. Otro reizi un šoreiz no ļoti sarežģītas situācijas. Sita turēja, palaid vaļā, varbūt nebija jālaid vaļā. Bet trāpa šādu sarežģītu metienu Francis. Nu, ja nelaist vaļā iespējas Latvijam ir nesportisko piezīmi kādu fiksēt. Blūms atgriežas laukumā. Vefrindās. Un arī Mārs Gūbis. 12 punktu Blūmā pirmajā ceturtdaļā. Labākais punktu guvējs savā komandā. Dešauns Francis 3 punktu gājienu noformē. Un pagaidām punkts tikai Veicmanē gūšu šajā ceturtdaļā. Deviņu nulli izrāvēts laukums saimniekiem. 3 punktu vērtas darbības. No šeit līdz galam tiek palaists. Bērtās nevarēja samast īsti Fogelu to žestu. Viņš gribēja, lai uzsit piezīmi Bērtānam vienkārši vajadzēja stāties jau ceļā. Bet, kā mēs te fantazēju piepriekšu epizodu, noteikti pakāpums pret Ausēju. Otrā piezīme Gulbim. Nu, nākamā Gulbim, protams, cenzēs apturēt Ausēju pašā uzrakuma sākumā. Man arī pakāp noteikums. Jaudzēms nemet, jaudzēms uz apakšu un groši. Zaķis otrais tāvetēs viņam! Otrs tāvetēs Zaķi precīzi! Ko Ventspilnieki pārņēmuši štafeti no VF un trakā stilā met no tālās distances otrā puslaika sākumā. Pārsētās nedaudz Ausējs. Ļoti liela pauze bija Bērtānam. Ausējs neizturēja šo te pauzi. Uzsita. Uzsita pār roku Bērtānam. Un divas soda metienas. Vasiļevičs nomaina zaķi pa to laiku. 12-0 Ventspilniekiem ievadiņš. Dāris Bērtāns ar tādu viltību tiek pie ar pieredzīti. Nu, Ventspilnieki aizsargs arī mazāk, nav diži mazāk pieredzējis, bet tomēr apmāna Ausēju tiek pie tādas vienkāršākas iespējas izpildīt sodmetienas. Jaudzēms ir pats labi saprat, ka tik agri, kā viņš ielec, nevās cīņā par bumbu, nebūs tur nekādas iespējas, ka viņam atļaus vienkārši bumbu izcīnīt. Viņš to izcīnīja, bet reizi bija gatavs atdot Bērtānam vēl vienam mēģinājumam, jo skaidrs, ka pārāk agri Ventspilnieks nevās cīņā par atlaišu bumbu. Un no 3-2 strāpa Bērtāns.
Tagad protokolā būs 2-2 rakstīts. Francis. Labiņs, labiņs, apstājās. Līdzīgi kā Blues pirmā puslaikā arī šādā stilā gājas grozu, sabremzēju, metu un precīzi metu. Mērtāns. Nesavāc kājas, Vasiļevičs, tā varētu teikt. Trešā piezīme Vasiļevičam. Minūte, bet tā ir reklāmas minūtes pārtraukums. Nē, no komandām netiks ierakstīt šāds te minūtīte, bet abas, protams, var aprunāties par to, kā šiem vietu spēle ritmu, ko darīt tālāk. Pauzīti, lai TV skatītāji kādu reklāmiņu apskatās. Un komandas, protams, to izmanto aprunājoties par spēles gaitu. Tā kā minūtes pārtraukumu nav nevienam no treneriem. Daudzies izmantojas otrajā puslaikā, kurā jau gandrīz 5 minūtes nospēlēts. Pirms šīs pārtraukuma Vasiļevičs trešo piezīmi saņēma. Un uzrakums VFam. Lotīs tiek līdz grozā apakšē, bet trāpīt nesenāk. Lomam labs noteikumu pārkāpums. Lomam otrā piezīme, VFam trešā piezīme. Galda sodametien neblomam būtu jāuztās par kaut kādām bīstamām situācijām. Samocīts Frēcisam caurgājies, bet galu galā tiek līdz tādam sakarīgam metienam. Metiens beigās nemīnās, tik samocīts. Ja tu esi kaut cik profesionāls basketbolists. Frēcis labā aizsardzībā, kas savāks bumbu pie Blūmu. Tomēr Blūms uzgroza apakš. Nē, samremzējās Blūms. Gūlis pat Jaudzemu. Jaudzemes nelaiž gūbi, Gūlis neatlaidīgi. Un Torā. Toro no saimnieko groza apakšā. Pārāk daudz vienspēlēt nav ļāvuši šādi izpausties portrikāniem. Un tomēr laik pa laikam sanāk viņam šās te, gan uzrakuma bumbas, gan arī ļoti labs sadarbība. Notic, ka Vēvska izpildīs Frencijas stāvmetien. Un jaudzies no groza apakšē brīvi mest grozā. Ja, nav tik produktīvs pagaidām Toro, varbūt kā groza apakšā kā ir tā kā pierasts, bet pietiekoši nepatikšanas sagādā tik un tam problēmas. Ensmūniekiem Blūms nemetīs reiz, tagad izties tā labi, viņš noķiet Blūms. Krīt Blūms, noteikti pārkāpums Freitisam. Man teikt, ka tas ir tā drosmīgi nospēlē Blūms. Un tas sargājas tā īsti nesenāca, bet Un divas sodmetē arī būs. Vēl labāk nospēlē Blūms, paņēma piemēru no Dairu Bērtāna. Un tik pie diviem sodmetēriem. Šoreiz tikai viens sodmetēns trāpa. Blūms, bet nu turpin būt produktīvs un rezultatīvs. Ausējs, es pieņāku, viņš gaidīja, ka varētu sanākt kādu piezīmi, bet viņu sasteigt šoreiz metiens. Izvairījās no piezīmes, kurš tas bija paēms vai Lotīs, un metiens nav precīzs. Ventspilnieku kapteinim, lai gan, nu, protams, šodien diezgan
diezgan daudz samets viņš šāds metiens cīņās, Torokās vērts! Pēc savu pašgarā manis tam metiena neļauj Ventspilniekiem savākt bumbu, atkaro to un ir precīzi no groza apakšas. Toro lēnām, bet mostās, tā varētu teikt. Ausējas tā, gar perimetru Ventspilnieku ļoti tālu spēlē. Galvēlā tālmetiens Birkānam pa īsu un pie bumbas Toro. Kad viss 12 bumbas vidēja spēlē apvienotā līgā, viņš vārds. Bekim atkal tāvēties un atkal tur ir Toro vai kurš tās bumbu netalē. Patraucē gumbas rizāk jau tur Toro. Un uzrakuma piezīme Vasiļevičam tiek fiksēta. Neapmierināts Gins Fogels no emocijas jau. Teic, pirmajā puslaikā tās emocijas ir tādas pieklājīgākas. Tad te jau tāds ļoti skaidrs emocijas. Ļoti emocionāli arī Blūms noreaģēja uz šo te. Svilpi. Uz to, ka noteikumu pārkāpums fiksēts Vasiļevičam, lai gan Gins Fogels tā izteiksmīgi parādīja, kā Roberts Blūms pats atrada šo te kontaktu. Šis nebija tās gadījums tamēr. Pats Bežuli paliks. Bežulis bloķē metienu. Vēl nu, 7 sekundes pietiekoši daudz laika Vefam metienu sagatavošanai. Blūms! Precīzi Blūms! Atkal Vefam iekrīt traks metiens, pēc tam brīvāk tā metiena nekrīt. Trakāks metiens iekrīt. Un vairs tikai 2 punktu deficīts Vefam. Elamins. Metīs sometiens Elamins. Tagad Vef kārts brīnīties. Nu, šādās te tādā spēlē, kur uzbrucēji nežēlo sevi, kur uzbrucēji dodas, kad teikt, kaulā. Labprāt ar visu gaļu dabū bumbu grozā. Mēģinis mums dabū bumbu grozā. Skaidrs, ka būs epizodes, kur būs šeit jautājumi. Kur tad es taču nu, it kā stāvēju. Bet tāds tādā aktīvā, agresīvā spēlē, protams, ļoti īsts mirklis varbūt no šī te brīža, kad tev likās, ka tu stāvi taisni, ka tu esi, tad tev viss ir kārtībā. Līdz brīdī, ka tomēr esi nedaudz pakustējies un piedāvājis nevis sevi, bet esi gurnu vai celi. Atsavies pirmajā puslaikā Jaunzumam līdzīgi izskaidrot situāciju, likās, ka labi nospēlēts, bet tomēr piezīme aizsargam tieši bija. Šis bija līdzīgs gadījums. Un sometēs neiekrīt Elamīnam. Un Elamīna arī domāja Francis. Lums. Šis bija diezgan traktā, bet viņa realizēja. Lūdzu Mežuli. Netīs. Ļoti labi arī bumbu likās, ka iet tomēr. Pa īsu met, pa spēcīgi metēs drīzāk. Ausēs savā cilvēku šo bumbu. Toro devies malā pīnci vietā laukumā. Es plikiem Daudz kustību virzienu mājiņa ausējiem un gogolā. Bet tāds es kaklu saķer. Saķer Ventspilnieku kapteini. Kapteiņu duels. Vitingtons nomaina gulbi. Ausēs un metien līnijas. Uz 20 punktiem noapaļo savu skaitu, savu guto punktu skaitu Ausēs. Un arī acīt dabū. Birkāns reiz pieliep paipsam. Lums. Ilgs minūtes, ka spēlē Lums pašā. Puslaiks sākumā viņš nedēlās laukumā. Tagad principā nospēlē. Kādā minūtē otrajā. Šķiet devās, vēl nedaudz vēlāk.
bet nu jauns un spēcīgs un azartists un kā mēs redzam arī produktīvs. Tā kā skaits, ka viņš laukumā ir šoreiz gan tāds jaunības trakuma gājiens. Šeit jaunības azarts nedaudz iegrieza jaunajam basketbolistam. Bežu šajā ceturtajā otrs bloķētais metiens. Paips netrāp bumbu kā bumbu Francisam. Nesteidz vienspēlē ar uzbrukumu, to arī var saprast. Starta iet uz beigām, lausies gan tomēr sasteidz, bet lausies trāp tālmetienu. Viens bloks Arturam Osvariem pilnīgi pietiek, lai izkārtot sev labu tālmetienu situāciju. Un bumba ir grozā un nu jau Jānis Gailīns 15 minūtes pārtraukumu reklāmas devēja nepalīdz šoreiz VFam. Plus 8 basto klubu Ventspils. Vēl 11 minūtes un 14 sekundes šī te pusfinālā pirmajai daļai. Atgādināšu atbildes spēle 3. oktobrī Rīgā. Otrā pārī Zeļi, Diga Zeļi un BK Liepāja cīnās. Paims pret Birkānu. Dribus labs šajā Birkānu. Redzējām arī iemest var. Mežulis trešo reizi, kas šeit notiek. Edvards Mežulis saprats, ka var. Un trešo reizi nobloķē. Šeit Precis ļoti pārdzīvā, bet pārāk spēcīgi piespēle. Jauns atgrūs, ka tik pieturēts viņš. Skatāmies, kā taisa šo te mača skaistāko momentu. Individuāli Mežuls, maču skaistāko momentu tādu klipiņu no Mežuļa blokiem vienmēr uztaisīt tagad jau uz kādām sekundēm 11. Blūms ātras tāvēties pa īsu tomēr, likās atkal ļoti labi lido, tomēr pa īsu. Jaudzēks līdz galam, piezīme fiksēt netiek, bumba grozā nekrīt. Gīns Fogos cerās pie galvas, domāju šoreiz par savu uzbrucēju. Viņš domā, ka tomēr vajadzēja nedaudz jau pacietīgāk nospēlēt. Jaunzemes ir palicis pret Paips tagad. Paips met traku un iemet Paips traku. Tur Zaķis nebija pārāk tā, lai aizskār šo te bumbu, aizskār. Piezīme pret Zaķis un ar elkonu sagaidīja pīnu Zaķi. Jāpēc īstībā... Vai Pins tad spēlē vai nespēlē RSU sastāvā kaus izcīņas pirmajās kārtās. Pagājušajā nedēļā šo te iemeslu dēļ VF ar krietni īsi sastāvu palika kaus spēlēs, jo šie te vairāk spēlētāji Pindis, Putāns, Butīrins spēlēja RSU komandā un viņi nevarēja spēlēt vēl vienā komandā vienā sezonas laikā. Tad Pins ir un viss arī pārējais spēlētāji pieteikumā. Otsvarēties pa īsu. O, beidz ceturtdaļ līdz ar šo te gājienu. Tā tik azartiski runāja par visiem notikumiem, ka nokavēja, ka ceturtdaļ ir galā. Vēl 10 minūtes šeit te mačā. Pilnīgi noteikti, kā jau teicu, papildu laika nebūs šeit. Ventspilī varbūt Rīgā būs. 76-70. Nedaudz ievalkam alpu un ceturtdaļa jau būs klāt. Beidzās gāze? Zvani pa tālruni 1804. Piegādājam un pieslēdzam bez maksas. Parūpējies par sevi un saviem tuvākajiem. Izvēlies tikai kvalitatīvu gāzi –
mums ar basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Septiņdesmit, jā, Ventspilnieki. Krietni uzvarēja šo ceturtdaļu, 25-15. 4 punktu deficīti vietā. 6 punktu pārsvars, ar VF uzbrukumu sāksies. Otrais puslaiks, ceturtā ceturtdaļa. Vai ceturtā astodaļa vienalga, sakat, kā gribat. Joprojām Blūms laukumā VF-am, protams, Pīns arī laukumā VF-am. Un kļūdās Blūms piespēlē. Un Jaunzemes nogroz apakšās, bet paši pārķertās bumbas ir precīzs. Nu, pagurs būs Blūms, jau būtu jāmaina Blūms. Jā, izstāst, ka Lotīs šī te nolūka pēc arī tiek cauts kājās. Jauns un Azartis, protams, nu tagad... Frencisam ceturto piezīmi nopelna Blūms, pārceļšās viens mūsu amerikāns. Un tiks nomainīts. Eva Lamīķis dosies viņa vietā laukumā. Četras piezīmes arī Vasiļevičam. Viesiem pat trīm vairāk piezīmi nav. Gulbim, Bertānam un Būmesteram jau pirmā puslaikā tā bija. Vēstmēkiem diviem pat četrām piezīmēm jau. Citru... Tādu uz risku robežu nav spēlētāji. Lotīs dot sarežģīt risinājumu izvēles noslēgumam. Birkons ārā izmet Elamīnam tomēr. Elamīns tetrāpā. Un Rītons pārlecis Jaunzemi. Ļoti zibenīgi tik pāri laukumam Birkons, bet tur Lotīs neatkāpjās no viņa. Whittingtons. Precīzi tāmetienas. Kādu laiku nebija vēl trāpī? Jā, nebija trāpī paips. Traku tāmetien, tagad ātras tāmetienas. Daudz negatavojot metienu un ir precīzi. Birkāns no tālās distants. Nedaudz, bet pa īsu. Un atkal Whittingtons ir tas, kurš uzvar cīņu par bumbu. Paips, nē, tas ir Lotīs, izslīd, kā nazīt caur sviestiņu un minūtes pārtraukumu pieprasa Gīts Fogels šajā te brīdī. Līdz trim punktiem samazinājuši savu deficītu VF spēlētāji. Staigā Rīgu ar Road Games aplikāciju. Septiņdesmit astoņi, septiņdesmit pieci. Basto klusu vadībā cīņā ar VF. Bet gandrīz 8,5 minūtes no šajā te mačā mums ir atlikuši.
Pēc tam vēl 20 minūtes arī Rīgā. Elavīds Birkānam ausēs devies laukumā. Pēcpilniekiem pēc minūtes pārtraukums. Šeit jau 5 gīdas pogols viņa augšā jau pirms minūtes pārtraukums. Ausēs. Nu jā. Pēc pauzītes tomēr sekos Vilpe. Un Bertānam 4. Piezīme. Tā ļoti izgaršoja šo te faktu spēles informators. Šoreiz noķēra ausējas Bertāna. Pasaut tā pirdāts. Trešajā ceturtdaļā Bertāns līdzīgi ausēja noķēra. Ļoti lielu pauzīti ieturēja. Sagaidīja. Vēc liek, kā teicu, uzkrīt virsū vienkārši. Tagad ausējas līdzīgā situācijā nostādīja Bertāna. Tas ir trīs soli, bet ir jāmet neredzēja, ko tiesaši rādīja, nu jābūt pēc loģikas. Nebija pēc tam kaut kā nogrūst, jā, trešo soli, bet tiesaši vēl ausēs. Toro devies laukumā Vefam. Trešajā ceļā krieti pastrādāja Vecmūnē groza apakšā. Devīts atlākšās bumbas jau viņam. Pēc pirmā puslaika bija, ja nemaldos, trīs vai četras. Četras uzlikuma bumbas viņam. Un uz tā ir tā lielā vērtība, šī te ļoti agresīvā, neatlaidīgā cīņa par bumbām. Apjūka Vecmūnes aizsardzība gaida tā, bet ir Lotīs nospēlē pacietīgāk. Un dabū Vecmūnē kārtīgi dank grozā. Elamīds. Neizsaprotās šeit Elamīds ar ausēju. Atvainojās ļoti sirsnīgi. It kā pat nebija slikti izdomājis, jausēs saprast šo te piespēli. Nebija pat slikti izdomājis Ventspilnieku leģionāru šo te uzbrukumu, bet, nu, protams, kas tur var būt labs, ja būtu no nākamajiem viesiem nevis, pie Petriniekiem nevis tavā rīcībā. Ausēs gumbu, visi gumbu tagad, bet gumbu paliks Vest rīcībā. Toma Vasiļevičs atgriežās laukumu Ventspilniekiem, viņam četras piezīmes atgādināšu. Kāpat kā dvešo no Frēcisam. Bet uzaķi atpūtināt gribu, protams, pārgals plus izšķirējušiem notikumiem. Paips un arī jums minūtes otrajā puslaikā. Gūbas augstā lecienā savās bumbu, Latvijas no tālās nebēt, Latvijas izkap jau tā. Latvijas kļūdās, bet kā savās mums tam bumbārs Gūbas. Kā savos labākais gads, lai kuri Māri Gūbi ir labākie gadi, kādu vaļu šiem te gadiem šobrīd. Ko tas nozīmē labākie gadi? Nevienu vai no tam, kā šobrīd, padomu, gumbi viet laukumā, ko viņš dara, ko viņš var izdarīt laukumā. Pabūlisies kārtīgi tribīts Vecmūnē. Vecmūnē cītīgi mēģina kļūdīties ar auta izspēli. Jau otrais piegājiets neveiksmīgi beidz. Veiksmīgi tikai taisnē, ka bumba paliek Vecmūniekiem. Nu, tagad pēdējot izdodas. Frēcis negriezies laukumā ar četrā piezīmē un tā ātri pāriet otrē pusē. Elamīts! Frēcis, Elamīts! Paskatās arī Vef soliņu virzienā, Elamīts! Uzruku piezīme gumbi tiek fiksēta, atkal tāda pauze. Es arī iepauzēju gaidot, ko, kas tur īsti būs vai nekā vispār nebūs. Bet tad pauzīt bingo galā gumbi uzruku piezīme. Arī gumbi ceturtā piezīme tā ir. Tā kā abās komandās tagad pa diviem ar četrām piezīmēm. Abi pietiekoši būtiski spēlētāji. Frēcis pēc gūbi. Jaunies tomēr nemet. Lai viesties, ka Vitingtons labprāt arī ļaut viņam izpildīt šo te metienu. Šī te kungu gadu negrib ļaut
izpildīt metienu, nedaudz pa vēlu. Nedaudz neveiksmīgi piespēlēt aizē, ka nenoķēja uzreiz Gulbi Jaudzevs un Gulbis bloķē metienu. Vasiļevičs uz spēli galā, nu. Sāpīgi ir nokritis arī Lotīs. Bet viskārtībā paliek laukumā, izpildīs skolu, bet šeit Lotīs. Būzmā tur drosmīgi gāja. Grozām nedabūjā, bet Vasiļevičs pārāk. Pārāk neatļauti kavēju. Lotīs netrāps odmetē par lielu sajūsu vietēm līdzstēju, protams. Bežūs nāks ir Vasiļevičs vietā laukumā. Toro tur kārtīgi grūstās. Beidzās viss. Bez nepieciešamības pacīnies par bumbu. Lotīs odmetē trāpa. Jaudzēns, ausējam. Neļauj vēl pot ausējam VF, protams. Mēs liek kapteinim, tie ir labi šodien bumbas pīt grozā. Būtu risks ļaut viņam darboties brīvāk, precis. Es domāju, neredzot, ja mēs tur grozu, uz sajūtām tā uzmet. Un trāpa no groza apakšs. Piezīme ausējām tiek fiksēta, nu tur Toro vairāk pēc nostaigāt izskatījās šajā epizodē. Tiek atrasts pārkāpums ausējām šeit. Gats Saldiņš uzmanības centrā visās iespējamās epizodēs. Gins Fogels saģēvis ir paskaidrojis par iepriekšējo epizodi. Apmierināts ar dzirdēto. Nezinu, kas, ko tieši jums skaidroja, bet labi tāda epizoda. Ja, tiesnes labprāt pieņem 5 no treneru. Kādā veidā bumba. Ātrāt ceļ grozā augstu uzlecis un mēs tam tomēr izskrīt caur tīkliņam. Visbiežāk tam tādās gadījumos palākā pa stīpu un ārā izskrīt šoreiz. Toro pareizi biegriez bumbu. Cīņa par bumbu! Vēstmuliek to uzvar tomēr. Bārds Gulbis, ko tazartiski atkal cīnījās. Gadrīz jau kļuva par uzvarētāju šajā epizodē. Tomēr tikai Gadrīz. Elomīds. Apstājās Elomīds. Ilgi Vēstmuliek uzbrūk. Kaut ko jāsāk domāt par noslēgumu, par metienu, par grozu. Jaudzēvs pagūst izmest. Jaudzēvs netrāpa, bet pats savāca atkšo bumbu. Ļoti daudz kontakta, kritienu, lecienu, stiepšanās. Visa kā ļoti daudz šajās te minūtēs pēdējās. Jaudzēm vietā Zaķis dodās laukumā. Arī Birkāns iznāca laukumā Elamīna vietā. Nu, ļoti ilgi tiek auts mests. Beigās izmet Vēstmulīgi gan tomēr aut. Bet uzrakumā ļoti daudz laika nav. Šeit Zaķim izsit bumbu. Lotīs, nemet Lotīs. Lotīs blūmā, blūmas ir gadrīz kļūdās. Gulbis paliek brīvs galu galā, haotiski mētājot bumbu. Vēstmuliekiem mēģinot pārķert, VFA mēģinot kļūdīties, tomēr nekļūdotos galu galā. Pie bumbas Gulbis tiek un trāpa savu tālmetienu no stūra. Vēstmuliek šeit vairākas momentus nav izmantojuši, lai gūtu vēl kādu punktiņu. Frēcijs to pustālās, netrāp Frēcijs to pustālās. VFA atkal ir iespēja pietuvoties. Toro netrāpa, bet Toro savāc bumbu paspēc tam Zaķis tos atgūst Gulbim. Brīvs blūma, brīvs tālmetiens. Īsā laikā otro reizi no aptētās pašas vietas. Brīvs tālmetiens VFA precīzi Roberts Blūms. Vairs tikai punkts ar komandām. Kas par šūpolēm tikai šajā mačā, šajā ceturtdaļā, šajā puslaikā, augšā lejā.
viens punkts starp komandām tagad. Jaunzemes un Lielabītis īsi laika atpūtušies, gan jau tagad no akadīčiešiem notikumiem darīt tās lietas līdz galam. Zaķis groz apakšu, višķūk bums Zaķim. Piezīmes arī nav, tur arī nebija nekādā gadījumā. Lotīs atrod Toro ārā, blūms netrāp un Zaķim atlaksī bumbu. Wow. Toro lieliski nospēlē. Blūms otrā pēc kārtas tomēr netrāp. Pažēlo Veckundieks. Blūmam piezīmē, vēl tā trešā, tā kā somietiem nesakos. Pašam Blūmam arī trešā. Mežu uz Zaķvietā laukumā. 3,5 minūtes. Sen neredzētā kauja šiem šīm divām komandām. Protams, iedziets klasika nenozīmē, ka... Iedziets klasika, jā, abizanta epizode. Iedziets klasika nenozīmē, ka tur ir daudz līdzvērtīgu maču. Klasika ir tā, ka šis komandas ir ļoti sēnas pretinieks, principiāls pretinieks. Bet šodien tāds kārtīgs derbija moments. Jānis Gailīts, Gizelīts centram, laukumā aizskrējs. Pēc reakcijas skatītā jāspot, ka piezīme uzbrukumā nosvilpta. Lotīs gandrīz tik galā ar epizodu, tomēr iestrēga, ja tas bija Lotīs, bet tas bija kaut paips. Nu, paskaties, tik līdzīgi zēni. Toro pirmā piezīme fiksēts, jā. Ļoti daudz tādu... Nu, viens mēs Amizanta epizodes, no otrs puses, protams, komandām un treneriem sevišķi nelēgās, nekās Amizants tur. Bet, no tās artiski cīņi. Elamīnā, meties par spēcīgu, Toro tur bez kādām šaubām saimnieko groz apakšā. Viens punkts ar komandām. Lotīs, bet Jaunzem palicis, metīs. Bulbis pret Elamīnors, spēku Elamīns uzliek blokus bulbas. Un neļaus sev apspēlēt. Bet Jaunzems arēs mēs soda metienus. Protams, šeit ir divi punkti skaitīt netiks. No basketu pilnīgi skaidru gājuši pasaka Gats Saliņš un divi soda metieni Jaunzemam. Gulbs ļoti dusmīgs par kaut ko, ja nevajag sportīts dusmīgs, ne, uz tiesnešu virzienā kaut kāds teksts arī saka. Un Jānis Gailīts izskatās, ka komisāram Pērkoram tagad arī aktīvi sūdzās. Un Zaķis Jaunzem vietā nāks laukumā, kā izskatās. Sēž uz rezervisu soliņu, bet Jaunzems pēc sodmetiens. Par spēcīgi pirmais sodmetiens Jaunzemam. Kaut kādas skaidrošanās pie sekretariāta galdiņa. Nav skaidrs, kaut kāds vai laiku kaut kas tiek darīts. Pauzīt. Klusums arī, nosacīts klusums arī tribīnēs. Viss tur ir kārtībā viens sodamētiens vēl Jaunzemam. Varēja tā kārtīgi pālpot Jaunzemes. Asins spiedien no pulsu domienināt. Jaunzem vietā Zaķis laukumā. Es liek arī augstu jau pieķer vefu. Neļauj ieskrieties tā brīvi. Blūms vietīgi Toram, nemet amerikāns. Tagad metu, tagad bloķē Elamīns un piezīm pret viņu. Ļoti pašpārliecināts jaunais cilvēks pievienojas VF komandai.
Nu, pilnīgi vispār tāds neredzēta nekaunība pašpārliecinātība. Protams, auguma ziņā garāks rokas arī gars, bet tu tik mierīgi izpildīt metienu sejā. Protams, liela nekaunība. Uzreiz nemet. Par lēnu metiens, jā, tur jau uzlec virsū Lotijas Elamīnam. Elamīns sāda tiek pie sormetieniem. Varbūt Veselīgi būtu bijis labāk garš uzbrukums tomēr, un pēc tam precīzi metien, bet, protams, šeit nav jāizvēlas. Drošāk divi punkši ir, Elamīns tos arī savāc un pievieno komandas pūram. Bet divi vecpulnieki iestrēgt blokā un Mežulim ass pārkāpums. Cērtais lecēs meties nesanāk, bet nu pilnīgi pareizi darbība, nav jāļauj brīvi gūt punktus, protams. Viss tās, ka gūvus mainīs jaunāko no amerikāņiem komandā. Maini notieko. Vecpulnieki arī sasnieguši piezīmu normu. Divas minūtes līdz. Šīs ir spēles beigām, jo atgādi ir papildu laiki, nekādi mums nav. Pirmajā mačā tas nav iespējams, divas spēles summā visam jāizšķirās. Sēpīts atlaikšanās būmis Džožam Vidingtonam arī. Tagad kopumā produktīva. Nu, te bija Latvijas skatītāji. Priekšķiet, Latvijas Igaunijas līga uzspēlēs viņš jau ir. 10 punkts, 10 bumbas, 2 piespēles un bezpildā darbojās. Ir arī bloķējis, arī pārķējis, tā kā jā, produktīva spēle. Elamīns pat paipsu. Bumbas griez izsit bumbu. Elamīnā! Lūk, tā ir savos grozos jākrīt bumbai iekšā, protams. Jāpalecās un tad vienalga jāatrod ceļš ar tīkliņu. Tas ir pareizi. Gūbis stumbu groz apakšā ausē un arī iestumbu. Opa, pā! Ko tagad izdara basketbola klubs Vēspils? Šī arī neredzētu nekaunību no Vēspilnieku puses. Šādā situācijā atļauties šādu uzbrukumu, vēl noslēgt arī precīzi to ar precīzi metienu. Arī šis ir 2 punktu vērts metiens, bet mums nekrīt grozā pilnīgi brīvs metiens no Blūma. Meklē kontaktu Elamīns, bet mums ļoti konkrēti parāda, ka ne, viņš tur ne tu, bet tādās neko darīt amerikāni. Frēcis! Frēcis, Frēcis! Tāds samocīts metiet viņam izskatās, bet ir Frēcis, Frēcis, sākoties pēdējai minūtei pirmajā mačam. Minūtes pārtrauk uz VF komandā, 95-89, Vasnok uz VF plus vadībā. Mača skaistākā epizode jūsu uzmanībā tikko kā bija. Sekundes atlikuši šeit mačā. Un vēl 20 otrajā cēlienā Rīgā 3. februārī. Pulkstens 18.30 mača sāks. Un tur tad arī mums viss izšķirsies. Paips ar bumbu. Ilgi Vēfs uzbruks.
Jādomā, tā galvenā doma ir vienkārši tātad maksimāli samazināt šo savu deficītu. Mēs obligāti cīnīties par uzvaru. Īsit bumbulu! Īsit bumbulu! Toro! Kurš tad no vecmaniekiem tas bija, bet īsit tā, ka Māris Gulbis ar briezu apakšējā aiziet. Un ir precīzi. Jaudzēms lūk, saspēlēs vajadzētāju postenī lomā iejūtas. Pārved bumbu pār uz laukumu otru pusi. Nu, labs emocijas šeit hale. Nedabū bumbu Jaunzemes. Gins Fogals prasīs pastīties video tomēr šajā epizodē. Jādomā, ka tiesneši pašiem varētu tādu ideju ienākt prātā. Tiesneši sāk vārspriedīsies. Un nespējams, ka paši instīvotāji paskatīties šo epizodu. Nu, tur varēja visādi būt, gan vienādi, gan otrādi. Īsit Jaunzemam, neīsit Jaunzemam bumbu pret zemi. Vēlamiņas pārliecināts, ka izsit Jaunzemam. Protams, Jaunzemam arī pārliecināts, ka izsit, vēl pārliecināts, ka neizsit. Tiesneši pirmais parādīja bumbu vefam. Tagad tas ir tas, ko jāpārliecinās. Vai ir jāmaina lēmums vai nav. Šāds te lēmums tieši. Vienpadsmit komats četras sekundes. Atlikušas šai mačā neliela pauzīte pirms izskaņas. Uzmanīgi pēties, es vairāk kārt atpakaļ dzīt dzīt epizodu. Jauns gaida līdz pēdējo uzbrukumu uzzīmējums uz savu dēlīšu. Bet nu gaidām vēl kurš varēs tikt pie bumbas tagad. Nu mēs vienkārši katrā ziņā 3,1 sekundi arī, ja arī paliek bumbu ar mēnespaniekiem, tā ir 3,1 sekundi. Tagad skaidrs, ka līdz galam mēs mūsu spēlēt nevarēs nekādā gadījumā. Mēnespaniekam arī piezīme norma, tā kā apturēt uzbrukumus ar piezīme arī nevar atļauties. Ideāli būtu atgūt bumbu, ja mēs neko neielēst, mēs mūsu skatu punkta. Izstāsts, ka nemainīs to lēmumu. Jā, tieši tā. Paliek bumba vēl frīcībā. 11,4 sekundes. Mēs mums vēl mājiņas teicu darīt. Mežūs nāk zaķi vietā laukumā. Jā, vēl to minūtes pārtraukumu tomēr paņem. Kaut ko pārzīmēs. Gats Staliņš gan dusmīgs dodas tagad pie kolēģiem, bet nu laikam minūtes pārtraukumu neatcels. Jā, Gats Staliņš tāds dusmīgs izskatās. Es pēc kaut kādu likumu neļaušu vidī padot saņemt minūtes pārtraukumu, tiesneši tomēr to piešķīr. Tā kā komandas apspriež. Nu, vai vēlreiz redzēsim karstiem mētēns, tas atkrīs un tā, cik ātri VF uzbruks, un tad jau vai mēs būs paņemts ar nepriemies minūtes pārtraukumu. Paspējas paņemt, jo vēl tikai 13,1 sekundē, un VF minūtes pārtraukumu vairāk nav. 95-91, kas pār mačiņu. Pirms spēles teica, ka intriga šajā spēlē un šajā cīņā kopsumā ir Latvijas basketbola intereses. Joprojām es tā uzskatu. Intriga ir vajadzīga, intriga līdzutējus piesaista. Kļūdās vēf, bet neroķer bumba arī Mežulis. Nu, tur bija grūti viņam nospēlēt precīzāk pa kāju bumbu trāpī. Tā citu scenāriju jāizspēlē tagad vēf. Jānis Gailīts rāda trīs lejā. Jo tīvu gaudas tiek izspēlēts, galvā tiek izspēlēts.
Un bumbēs mums liekas, ja pienāksies. Minūtes pārtraukumu, Gīns Fogals pieprasa ļoti azartiski. Tā, lai neviens nedomā nepamanīt šādi te. Jā, nu, garas minūtes arī Blūmam, nu jā, 23, 24 minūtes. Nav tik garas tās minūtes, bet tomēr tas saguras otrā puslaika jau otrajā pusē Blūmas. Lai gan tam te trāpīja brīvi. No Ventspilnieku uzbruks no laukuma tās puses savā uzbrukuma zonā, jo nu, 6 sekundes palikuši tās arī jāiztērē. Jādomā, ka minūtes palikumu mēs neredzēsim. Ventspils karsējas tīri labi. Tika kaut galā pie iespējām atrādīt savu repertuāru. 6 sekundes, kas varam mainīt rezultātu šajā te spēlē un šajā te sērijas pirmajā daļā līdz ar to. Pie jaudzēm bumba, piezīmē, vai Lotijam, vai tur pirms tam jau agrāk. Nu, lūk, 4 sekundes, vēl būs arī VFM atzīmēt, vēl tā sanāk. Lotijam jāpiezīme. Pirmais metiens precīzs jaudzēm, un vienspēlēk par bumbu cīnīties īsti neies, galvenais. Galvenais neļaut ref tur ātri pāriet pret uzbrukumā. Jau laicīgi sagaidīt, lai neaizbēg kāds. Un arī otrs metiens precīzs jaudzemam. Paips metīs tūlīt. Paips tiek metīt ir labi metienu un neiemet tomēr Paips. Ar 6 punktu pārsvar basketbola klubs Ventspils brauks uz Rīgu 3. Februārī. Tā ir tāda. Ventspils līdz tējiem un Ventspils basketbolam tāds patīkam pārmaiņa atšķirībā no pagājušās sezonas, kur virs 20 punktiem Vēps jau Ventspilī uzvarēja. Un atbildes spēle bija tāda formalitāte. Tad šoreiz viss tiešām izšķirsies 3. Februārī Olimpiskajā centrā Rīgā, bet mēs jau Ventspilī janvārī atgriezīsimies uz basketbolu. Latvijas-Igaunijas līgas spēle Tartu komanda Ventspilī viesosies 30. Janvārī, tā kā šodien Latvijas kausa cīņā pagaidām viss. Būs nekā līdz nākamajai sezonai, bet tiekamies nākamajās spēlēs, nākamajās tiešraidēs, lai jums laba nedēļas nogala. Visu labu!
basketbolu ir vairāk kā viena līdzība. Spēlētāji saspēlē neiztikt bez drošības. Pirms spērt pirmo soli, dara apdomāt savu pozīciju un izaicinājumus. Sadarbība nes labākus rezultātus, ja izvēles uzticamus partnerus. Kurš to spēj sniegt labāk? Ja kombinācijas spēlē pareizi, panākumi nekur neizpaliks. Latvijas basketbola savienība atbalsta. Aizdevums LV. Balta kasko. Esi bez raizēm. Balta. Saglabā optimismu. Užavas alus, kā viena īpašnieka uzņēmums, tika dibināts 1994. Gadā, neilgi pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Uzņēmums pieturas pie pamatvērtībām, tādēļ alu brūvē tradicionālā veidā, izmantojot tikai četrus dabiskos komponentus – ūdeni, miežu iesalu, raugu un apiņus. Ar sev piemītošo kvalitāti un garšu sabalansētību, Užavas alus ir etalons alus tirgū un rāda priekšžīmi tam, kādam jābūt īstam alum. Užavas alus – ģimenes alus darītava.